Latvijas cietumi ir droši un sabiedrība ir drošībā. Tā šodien, vērtējot vakardienas notikumus, kad 4 stundu laikā tika atrasts no Rīgas centrāla cietuma izbēdzis cietumnieks, uzsver gan ieslodzījuma vietu pārvaldes priekšnieks, gan atbildīgā ministre. Bēgšana bijusi spontāna un saistīta ar ieslodzītā personību, bet plašākus komentārus atbildīgie nesniedz. Uzsākts krimināla procesa un vairākas pārbaudes. Rīgas centrāla cietumā izvērtēs visu 18 vakara dežūrējošo darbinieku un viņu vadītāju atbildību. Savukārt bēglim, kuru tiesā par slepkavības mēģinājumu, tagad jārēķinās ar ilgāku cietumsodu. Turpināja Kīns. Niknas suns, vārti, kas aizveras aiz katra nācēja vai braucēja, dzeloņstieples uz sētas, novērošanas kameras, fiziska apsardze. Rīgas centrālcietums tiek stingri sargāts, taču Mārim Kovaļovam vakar izdevās aizbēgt un 4 stundas pavadīt brīvībā. Policija īstenoja vērienīgo operāciju Slazdi, Kovaļovu atrada Sarkandaugavas apkaimē. Viņš nepratojās, bija traumējis kāju. Centrālcietumā Kovaļovs gaidīja tiesu. Pirmā instance viņu notiesāja par slepkavības mēģinājumu, viņš gaidīja pārsūdzību. Šie cilvēki atrodas citā korpusā, bet tas neko neatšķiras no pārējā cietuma. Pirmie izmeklēšanas rezultāti liecina, ka bēgšana bija spontāna, bez sabiedrotajiem cietumā. Konstatējuši, ka visdrīzāk tas nebija iepriekš plānos, bija tāda spontāna rīcība. Šis nav raksturīgākais vai vidusmēra cilvēka portrets, jā, tieši tā, tāpēc viņam varbūt ir izdevās pārvarēt cietumu mūrus un izmukt, un ka tas nav kuram katram izdarāms. Kā tieši Kovaļovs izbēga cietumā neatklāja, ir uzsākta pārbauda par katra maiņā strādājušā atbildību. Par ko šobrīd ir runa, kādu nolaidību vai nespēja atreaģēt, jo cilvēkiem ir arī jautājums, kā klips cilvēks var tik tālu tikt? Vērtēsim jebkuru darbinieku rīcību dienas pārbaudes ietvaros. Cik darbinieki ir jūsu redzeslokā šobrīd? Ja mēs runājam par konkrēto maiņu, tad tā ir 18 cilvēku tajā dienā bija darbā. Tā kā šobrīd mēs mērķēsim šitā procesa ietvaros tieši tos cilvēkus. Un arī augstāk stāvošus, kas ir atbildīgi par jebkurām darbībām tajā procesā. Latvijas sabiedrība ir drošībā. Šis incidents ir apliecinājis, ka policijas un ieslodzījuma vietas sadarbība ir perfekta. Noziedznieks ir notverts. Šis ir bijis unikāls gadījums. Nec Rīgas centrālcietumā, nec citā ieslodzījuma vietā šāds precedents nevar atkārtoties. Pagaidām bēglis Rīgas centrāla cietumā nav atgriezies, jo cietuma slimnīcā ārstē traumēto kāju. Bet šī bēgšana aktualizē kādu ļoti asu un neatrisinātu jautājumu. Un tas ir atalgojuma jautājums. Vidēji uzraugs mēnesī nopelna 800 eiro uz rokas un vakanšu skaits ir milzīgs. Ieslodzījuma vietās šobrīd ir 400 brīvas darba vietas, 30% no tām tieši Rīgas centrāla cietumā. Cietumā par uzraugu cilvēki strādāt negrib. Atalgojuma dēļ un psiholoģiski sarežģītā darba dēļ strādāt ar noziedzniekiem tas ir grūts darbs. Ministre sola, ka pēc bēgšanas šis jautājums no jauna tiks skatīts valdības līmenī. Par to mēs esam daudz runājuši valdībā, to arī premjers apzinās, un mēs noteikti par to nākamā gada budžetā jau reāli vēlēsimies kaut kādā ziņā parādīt. Tas ir tas svarīgākais, kas mums arī ir jāpasaka, jo mēs vēlamies piesaistīt jaunus darbiniekus ieslodzījuma vietā. Mēs arī būvējot jauno cietumu apzināmies, ka mums būs vajadzīgi jauni darbinieki īpaši Liepājā. Liepājā tuvāko gadu laikā cels Latvijā modernāko cietumu. Aija Kīns, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.